Valsts trešās ģimnāzijas direktors, vienlaikus arī ekonomikas un komercdzinības skolotājs Andris Priekulis savā skolā jūtas kā zivs ūdenī. Audzēkņi nereti brīnās, kā skolotājs atceras visus pēc vārdiem, zin, kurā klasē, kurš mācās, vai kāda ir viņu aizraušanās. Taču, redzot skolotāju ikdienu, izbrīns ir liekas. Apveltīts ar lielisku humoru izjūtu, būdams dzīves gudrs un harizmātisks, savu darbu dara ar lielu aizrautību un lepnumu. Viņa mācību un audzināšanas metodes mēdz būt ļoti dažādas, un audzēkņi prot to novērtē, jo tieši tas viņu padarot par īpašu skolotāju. Ļoti oriģināls cilvēks, tieši tā, ka viņa stundās mēs visu nevis tikai mācāmies no grāmatām, bet mēs tikai izrunājam, un tā ir vieglāk manuprāt arī iemācīties. Jā, un manuprāt, tas arī viņu padara par ļoti labu skolotāju, tas, ka viņš komunicē ar bērniem, viņam tas arī tiešām sanāk. Savukārt skolas absolventi saka, ko gan par viņu daudz ko stāstīt. Idejas un darbi runā paši par sevi un raksturo vien ar diviem vārdiem – ideju ģenerators. Un tas ir neapstrīdams fakts, jo daudzas idejas dzīvo un attīstās, reizēm pat kļūstot par tradīcijām. Viena no tādām ir arī balva Rīgas labākajiem skolotājiem – Zelta pildspalva. Skolotāja Andra Priekula, es jūs apsveicu ar to, ka jūs esat ieguvis Zelta pildspalvu, un jūs varat būt droši par to, ka visa skola lapojas par jums.